Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Mīļie draugi, sirsnīgi sveicināti šajā pļaujas svētku svētdienā, kas aicina atskatīties, ieraudzīt šī gada ražu, šī gada pieredzi, šī gada dotās iespējas un varbūt aicina paraudzīties uz savu dzīvi, uz savu stāstu ar Dieva dotu skatu. Lai to mums palīdz arī psalma vārdi. Teic man dvēsele kungu, tu avotus sūti uz upēm, starp kalniem tie urdz, tie dzirdina visus lauka zvērus. Meža ēzeļi dzesēs lāpes, debesu putni mīt pie tiem, no koku lapotnēm dzied. Tu no savām istabām dzirdini kalnus, tava darba augļi piepildi zemi. Tu izdiedzē zāli lopiem un labību, ko cilvēkiem audzēt, ka tie iztiku dabū no zemes. Tu dod vīnu, kas priecē cilvēku sirdi, un ka tam vaiks spoš no eļas un maizi, kas spēcina cilvēku. Visi tie raugās uz tevi, ka tu dod tiem barību īstajā laikā. Tu dod tiem, un tie tver, tu atdari savu roku, un tie sāti laba. Lai dziedu kungam, kamēr es dzīvs, un spēlēju savam Dievam par godu, kamēr esmu. Nāksim šajā brīdī Dieva priekšā arī tādi, kādi mēs esam ar visu to, kas noticis mūsu dzīvē šajā pagājušajā nedēļā un iepriekšējā laikā, ar visu to, kas mūsos gan vesels, gan nevesels, gan priek, gan bēdu pilns. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs,
sirds žēlīgais tēvs, es nabaga grēcinieks tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ es tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu, apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja šī ir arī tava paties grēksūdz lūkšana, tad apliecini tu pie sevis, sacīdam jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzū Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Ieklausīsimies arī svēto rakstu vārdos no apustuļa Pāvila otrās vēstules korintiešiem. Dievs spēj jums dot pārpilnībā visādu žēlastību, lai jums visi būtu diezgan vienmēr un visur, un jūs būtu pāri plūstoši dedzībā uz ikatru labu darbu. Kā ir rakstīts, viņš bija izšķērdīgs un apdāvināja nabagos, viņa taisnīgums paliks uz laiku laikiem. Un kas dala sēklu sējējam un dod maizi ēšanai, nodrošinās sēklu arī jums, un to vairos un audzēs jūsu taisnīguma ražu. Jūs tiekat darīti bagāti visā, lai jūsu bagātība izpaustos augstsirdībā, un lai pateicība Dievam par viņa neizteicamo dāvanu. Āmen. Vēl visi kopā apliecināsim savu uzticēšanos Dievam ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atkal atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Sei tu, mami, sei tu.
Žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šīs svētdienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no 5. Mozus grāmatas 26. Nodaļas. Kad tu iesi tajā zemē, ko Kungs tavs Dievs dod tev mantojumā. Kad iemantos to un dzīvos tur, tad ņem pirmos no visiem lauka augļiem, ko iegūs no zemes, ko Kungs tavs Dievs tev dod. Liec tos grozā un nes uz vietu, ko Kungs tavs Dievs izvēlēsies, lai liktu tur mājot savam vārdam. Tad liecini Kungam, savam Dievam, aramiešu klejotājs, bija mans tēvs. Viņš devās uz Ēģipti ar nedaudz ļaudīm un tur kļuva par lielu tautu, stipru un varenu, bet ēģiptieši darīja mums ļaunu un apspieda mūs un lika mums darīt smagus darbus. Tad mēs brēcām uz Kungu, mūsu tēvu Dievu, un Kungs sadzirdēja mūsu balsi, redzēja mūsu apspiešanu, pūliņus un spaidus. Kungs mūs izved no Ēģiptes ar stipru roku un izstieptu elkoni, ar lielām briesmām, ar zīmēm un brīnumiem. Viņš atved mūs šurp un deva mums šo zemi. Zemi, kur piens un medus plūst. Un redzi, tagad es pienesu pirmos augļus no zemes, kuru tu man esi devis. Kungs, tad noliec tos Kunga savu Dievu priekšā, un dod godu Kungam savam Dievam. Priecājies par visu labo, ko tev un tavam namam devis Kungs. Priecājies kopā ar levītu un svešinieku, kas mīt pie tevis. Dod levītam, svešiniekam, bārenim un atraitnei, lai tie arī ēd tavā namā un ir sāti. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, kas atkal un atkal ienāk
mūsu dzīvē, mūs maina, pamodina un ved uz priekšu. Lai arī šis Tavs vārds paveic pie mums to, ko Tu, Kungs, vēlies, jo Tavu vārdi ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Pļaujas svētku svētdienu. Jā, runā galvenokārt par pateicību. Atskaties, ieraugi šī gada ražu, šī gada pieredzi, šī gada dāvātās iespējas. Tu esi, cerams, mazliet gudrāks, mazliet mīlošāks, mazliet labāk saproti dzīvi. Un mazliet labāk redzi, kas tad ir tā zeme. Visplašākajā nozīmē tā zeme, ko tas kungs ir devis tev. Tava zeme, tava dzīve. Ne katrs gads, ne katra pateicības svētdiena ir vienāda. Nevienmēr jūtam ārēju milzu prieku un sajūsmu par notiekošo. Ir gadi, kas ir ļoti sarežģīti, kur maz ārēja prieka. Taču pļaujas svētku vai pateicības svētdiena nemaz negrib tevi piespiest priecāties. Tā grib vest tevi tuvāk realitātei un tuvāk tev pašam. Reizēm varam, jā, priecāties par tām pamata lietām savā dzīvē, ka tu esi noenkurots šajā realitātē, ka gravitācija joprojām tur tevi pie zemes, ka tavā dzīvē ir spēki, kas dod stabilitāti. Un, ka tu neesi viens, lai arī reizēm jūties vientuļš, tu neesi viens, tu esi iejausts Dieva valstības lielajā zīmējumā, šī Dieva īstenība tevi nes. Tas kungs vada tevi uz labu zemi. Pļaujas svētki, tad arī aicina mūs šo lielo Dieva labvēlību ieraudzīt. Tai atsaukties, savu dzīvi skatīt tās gaismā. Jo šis vecās derības stāsts, ko nu pat dzirdējām par vecās derības tautas piedzīvojumiem ceļu, vēsturi, saka, mēs vienmēr varam skatīties uz savu ceļu, uz noieto dažādos veidos, ar dažādām brillēm. Es atstāstīšu jums šodien pavisam īsi divu vienu vecumu cilvēku atskatu uz savu bērnību, uz savu ceļu. Viens raksta, es izaugu mājā, kur mums nebija elektrības. Es pazinu tikai nabadzību. Jau no 5 gadu vecuma man bija jāceļas agri no rīta, lai palīdzētu lauku darbos. Dzimšanas dienās es parasti neko daudz nedabūju, varbūt pāri jaunu bikšu. Man vecāku striktās pārliecības dēļ man viņi neļāva iet uz filmām, dejām vai sporta pasākumiem. Mūsu mājās valdīja nopietna atmosfēra, bija maz smieklu. Arī manām studijām vecāka man nespēja finansiāli atbalstīt, ja tikai man būtu bijis vairāk iespēju. Otrs raksta, manā ģimenē mēs mācējām izlietot katru lietu, nekas netika laists zūdībā. Mēs paši audzējām pārtiku un es taisīju rotaļlietas no tādām lietām, ko cits ģimenes met ārā. Jo kā mazam zēnam man bija iespēja apgūt īstu darbu un just, ka manai piepūlei ir jēga. Bez TV mājās es kļuvu par grāmatu lasītāju. Tas ļauj man iegūt gudrību, zināšanas, kuras man lieta nodara vēl šodien. Mans ģimenes stingri uzskati mācīja man formulēt savu pārliecību, uzskats, pie kuriem turos es.
Es pats pelnīju un maksāju par savām studijām. Tā darba ētika, tas radošums un atjautība, ko es piedzīvoju, augot, ir man palīdzējušas saskatīt iespējas, kurām citi dzīvē paiet garām. Divi cilvēki, divi atšķirīgi skatījumi. Taču īstenībā nē. Tie nav divi atšķirīgi cilvēki. Tas ir viens cilvēks. Viens un tas pats. Es viņu pazīstu. Un viņš saka, šī abi apraksti ir patiesi. Tie abi stāsta par manu dzīvi, par manu bērnību. Taču, kur no šiem diviem stāstiem stāstīt pārējiem, tas ir mans lēmums. Un, jā, kā jums liekas? Kurš stāsts viņam pašam vairāk patīk? Un kurš dod viņam pārliecību, spēku šodienai? Arī vecās derības tautai, mēs dzirdējām, bija dažādas iespējas, kā runāt par savu vēsturi. Viņi varēja teikt, mēs esam tauta, kas ir piedzīvojusi neiedomājamas šausmas un ciešanas. Pakļautību un verdzību svešai varai, svešā zemē, Eģiptē, ārkārtīgi grūto un smago klejošanu tuksnesī 40 gadus. Un nu tagad atkal grūti pūloties šajā zemes gabaliņā, ko saucam par savu. Nav brīnums, ka mēs nevaram izsisties, grūti izdzīvot pašiem, kur nu vēl domāt par palīdzību citiem. Tas ir viens stāsts. Taču ir vēl otrs, kur esot Dieva templī, cilvēki sajūt un saka, mēs kā Dieva tauta esam tik brīnišķīgā veidā no Ēģiptes verdzības izglābti. Visā garajā ceļojumā uz savām mājām esam pasargāti un nu drīkstam dzīvot šeit. Zemē, kur piens un medus tek. Un no mūsu roku darba pietiks ne tikai mums un mūsu namiem, bet paliks vēl pāri. Arī tiem mūsu vidū, kam ir mazāk vai kam nav nekā, viena un tāpat tauta. Divi iespējami stāsti. Jā, varbūt arī mums. Uz savu draudzi un baznīcu, uz savu valsti un arī uz savu dzīvi. Ir iespējams paraudzīties dažādos veidos. Viens runā par to, ka jā, te ir grūta vieta, kur dzīvot. Visur valda nabadzība un panīkums. Te nav nākotnes izredži, mēs knapi spējam parūpēties paši par sevi. Kur nu vēl domāt par citiem? Taču var teikt arī savādāk. Mēs esam pieredzējuši un joprojām redzam, šī ir skaista vieta, kur dzīvot. Te nāks arvien vairāk jaunas iespējas. Mēs redzam, kā viss mainās un top, kas jauns, arvien jauns. Mums ies labi. Mēs dzīvojam vietā, kur piens un medus tek. Un mēs rūpējamies ne tikai par sevi. Mūsu interesē arī mūsu kaimiņu cilvēki, mums blakus. Atkal divi stāsti. Katrs no tiem varbūt atspoguļo daļu īstenības. Taču viens man šķiet ir skaistāks, vai ne? Viens dod cerību un spēku. Pļaujas svētki saka, aiz visas mūsu sarežģītās ikdienas, aiz visām grūtībām, tomēr kādā brīdī nāk arī mūsu pašu lēmums. Lēmums par to, kādu stāstu par sevi stāstīsim mēs. Un Pļaujas svētki saka, tāpēc ir tik svarīgi, vai tava dvēsele, tavs prāts, tava domāšana
ir atsaukusies Dieva valstības klātbūtnei un īstenībai? Vai tu redzi ar visu savu dvēseli, ar visu savu būtību, ka tas kungs, tavs Dievs, arī tevi ved uz labu zemi? Tas ir tik svarīgi. Pļaujas svētki, jā, aicina palūkoties ne tikai uz sevi, bet arī blakus uz citiem. Jo šis stāsts par vecās derības tautu mums varbūt arī ļoti izšķirīgos un svarīgos laikos atgādina, ka cilvēku labklājība tomēr ir ļoti saistīta. Kā to cilvēku tur templī saprat, tā īstā labklājība nav, ka tu viens milzīgi izraujies uz priekšu, aizskrien garām saviem kaimiņiem un iegūsti to labo dzīvi. Nē, tā nav labā dzīve. Īstā labklājība ir tad, kad mēs kopā. Kopā ar tiem, kas ir mums blakus, visi kopā tiekam uz priekšu. Tieši tāpēc tur arī bija šis aicinājums, ja tev klājas labi, lai no tā, kas ir tev, tiek arī svešiniekam, bārenim un atraitnei, lai tie ēd tavā namā un ir sāti, ka mēs mācamies savas dzīves ceļā domāt ne tikai par sevi, bet arī par kaimiņu, kas ir mums blakus. Par to, kur dzīvo tepat, kur mēs. Un jā, ne tikai palīdzot materiāli, kad šobrīd ir grūti brīži, bet arī tur, kur mēs vienkārši izrādām interesi viens par otru, kur mēs mācāmies vēlēt viens otram labu, kur mēs izvēlamies stiprināt mūsu draudzību. Tā ir pavisam cita veida labklājība. Nevis, ka tev piedara milzīgi daudz, bet zināt, just, ka cilvēki blakus domā par tevi, ka tu viņiem esi svarīgs. Svētīgi ir tā vieta, kur tā notiek, un, jā, svētīgs gads, kur šādu palīdzību citiem viens otram esam varējuši šogad sniegt. Šādā savstarpējās palīdzības ziņā mums, ne tikai baznīcai, bet visai sabiedrībai, ir bijis milzīgi svarīgs un svētības pilns gads. Jā, kas dod cerību arī uz nākamo gadu, ka te kopā dzīvo cilvēki, kam ir interese par šo vietu, kam ir interese arī vienam par otru. Vēlme, lai pieaug kopīgā labklājība, kur viens par otru domā. Un arī jā, lai mēs katrs mācāmies raudzīties uz realitāti, uz savu dzīvi ar tādām atmiņām un tādiem stāstiem, kas dod spēku, kas dod iedvesmu. Gan tiem, kas te jau dzīvo mums pašiem, gan tiem, kas vēl pievienosies. Lai arī šī pļaujas svētku diena tam kaut mazliet palīdz, nākot tuvāk saviem kaimiņiem, draugiem, kopīgā ceļa gājējiem. Lai Dieva svētība ir ar mums. Āmen. Šajā brīdī vēl liksim, jā, mūsu kopīgo ceļu viens otru Dieva rokās, aizlūdzot, vēlot labu. Lūksim Dievu. Tu, Dievs, tu ar vieno jaunu dod mūsu ceļā brīžus un iespējas apstāties, ieraudzīt,
kas mūsu dzīvē notiek, kas ir šī brīža, šī mēneša, šī gada svarīgie uzdevumi un iespējas. Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj, mums ieraudzīt mūsu dzīvi Tavas labvēlības gaismā. Ka aiz visām pieredzēm, aiz viss, kas notiek mūsu dzīvē, mēs redzam Tavas valstības, nākšanu un pieaugšanu šajā pasaulē un mūsu dzīvē. Visur tur, kur mēs esam tikuši dziedināti un stiprināti, visur, kur esam spējuši arī palīdzēt tap dziedinātiem citiem, visur, kur esam atsaukušies viens otra vajadzībām, visur, kur kopā esam meklējuši svētīgu dzīvi kopā, tā, lai visi tiekam uz priekšu. Tur mēs esam piedzīvojuši Dievs Tavu garu, Tavu pieskārienu. Mēs Tev lūdzam atver mūsu sirdis Tavam šīs pasaules skaistumam, Tava gara radošumam, patiesam dzīves priekam. Mēs lūdzam palīdz arī mums stāstīt mūsu dzīves stāsts Tavā gaismā. Ka aiz viss, kas notiek, mēs zinām, ka Tu mūs ved uz labu zemi. Ka Tu mūs ved pie svētības un miera, ka Tava mīlestība ir ienākusi mūsu dzīvēs un mūsu maina, dar mūs arvien līdzīgākus Kristum. Kungs, mēs Tev lūdzam, ļauj mums ieraudzīt un īstenot šī brīža tieši mums dotos dzīves uzdevumus. Palīdz stiprināt mūsu draudzības saites, dot viens otram to sajūtu, ka patiešām ejam uz priekšu kopā Tavas valstības gaismā. Pasargā mūs no visa ļauna, gan ārēji, gan no mūsu iekšējās tumsas. Mēs liekam visu sevi, Kungs, Tavās rokās un lūdzam ar Kristus vārdiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.